Sveiki! Prieks, ka esat šeit. Sāksim ar jaunākajām ziņām. Pirmais gadījums, par ko stāstīšu, notika tepat Rīgā, Ziepniekkalnā, kur nesen noskaidrojās, ka iedzīvotāji vairākus gadus dzīvojuši blakus līķim. Kādā daudzstāvu namā Īslīdzes ielā iedzīvotāji aptuveni 4 gadus dzīvoja līdzās kaimiņienes mirstīgajām atliekām. Jā, tiešām, pat skudriņas pārskiem pāri ķermenim, iedomājoties to smaku, kāda bija tajā dzīvoklī un kāpņu telpā. Pie tam, zinot faktu, ka līķi tur trūdēja vairākus gadus. Kā visus šos gadus neviens nepamanīja, ka blakus esošajā dzīvoklī ir līķis. Izrādās, ka kaimiņi, kas dzīvoja sirmās nelaiķis stāvā, stāstīja, ka kādu laiku tiešām jutuši nelāku smaku, taču nav pievērsuši to nekādu īpašu uzmanību. Viņus tādā ziņā var daļai saprast, jo reizēm tāda tipa daudzdzīvokļu namos kaut kur pagrabā nolien nomirt kāds kaķis, un tad tiešām kādu laiku kāpņu telpā ir jūtama smaka. Bet tomēr šoreiz runa ir par cilvēku. Domāju, ka smaka tādā gadījumā bija daudz ilgāku periodu nekā, ja kāda žurka vai kaķis būtu trūdējis kaut kur pagrabā. Kaimiņi vien zināja stāstīt, ka vecējai kundzei esot bērni, kas dzīvo ārzemēs, bet neviens par to īsti pārliecināts baigi nebija. Un ja tā padomā, daudz dzīvokļu ēkās ir pārāk daudz kaimiņu, un cilvēki ir arī nosūgot darbā, varbūt pat aizmirst pievērst tādai niansai kādu sevišķu uzmanību. Bija tāda doma, ka viņa nomirā 20. Gada, kad bija COVID, kad visiem jāatrodas mājā. Cilvēka nav, viņa sēž mājā, tāpēc, ka ir COVID. Un pēc tam nav zināms, ir viņa vai nav. Kā tad vispār beidzot izdevās noskaidrot, ka dzīvoklī vairākus gadus starp pārējiem iedzīvotājiem gulējis līķis? Kā izrādās, informācija sākotnēji saņemt no mājas vecākās. Viņa, beidzot datu pārbaudi, konkrētajiem dzīvoklim konstatējusi parādus un nolēmus pārliecināties, kas notiek. Tad arī izsaukta policija un sievietes mirstīgās atliekas uzietas. Bet kā tad parāds uzkrājies un kāpēc parādu piedzinēji iepriekš nebija pat painteresējušies, kāpēc sirmā kundze nemaksā? Kā izrādās, tad sievietei bija konts, uz kur katru mēnesi nāk uz pensiju, un parādu piedzinēji pagājušā gada rudenī parādu summu piedzinuši no viņas konta. Bet man vairāk interesē tas, vai nevienam no bankas nelikās aizdomīgi, ka pensija uzkrājās un nekas netiek tērēts. Pēc parādu piedzīšanas tā summa atkal turpināja pieaugt, un tikai tad kāds sāk interesēties, ka varbūt kaut kas ar sievieti nav kārtībā. Šokēja situācija, kā 10 stāvi, cik dzīvokļi, cik iedzīvotāji, un visi dzīvo ar cilvēkiem, kad jābūt zemē, jā. Šobrīd par notikušo ierosināta krimināllieta un nozīmētas tieslietu medicīniskās ekspertīzes, lai tādējādi noskaidrotu apstākļus, kādā sirmgalve mirusi, proti, vai viņa tiešām mirusi dabīgā nāvē. Pirms jūs skatāties tālāk, piedāvājam LVBet spēlētāju reģistrēšanās bonus. Un tas ir ļoti vienkārši. Veicot pirmos depozītus, jums tiek piedāvāti 550 LV griezieni. Šie griezieni ir pilnīgi bez riska, kas nozīmē, ka ar katru griezienu jūsu depozīts netiek zaudēts. Un tā nauda, ko jūs no tiem iespējams vinnēsiet, to varēsiet izņemt uzreiz. Vēl jāpiemin, ka starp citiem kazino tieši LVBet piedāvā lielāko spēļu klāstu. Tā tik tiešām ir lieliski iespēja. Bonus var aktivizēt tikai caur mūsu affiliate link, kas ir atrodams aprakstā. Un turpinājumā pievērsīsimies galvenajai rubrikas tēmai. Valsts policija uzsākusi elektroskrējriteņu jeb skūteru vadītāju pārbaudi. Tātad uz Rīgas ielām un ne tikai policija sākusi reidus pret skūteru vadītājiem un sākuši pārbaudīt, vai tie nav alkohola reibumā, vai tie neizmanto nepareizas personu datus un arī to, vai viņi zina skūteru vadīšanas noteikumus. Kā atgādina uzņēmuma Bolt pārstāvji, skrējriteņus drīkst iznomāt tikai pilngadīgas personas un nepareizas personas datu norādīšana ir apzināts noteikumu pārkāpums. Tāpat viņi strikt norāda arī to, ka lietotāji, kas izmanto platformas sniegtos pakalpojumus, ievadot svešus datus, tiks bloķēti. Vienā no šādiem reidiem, kas risinājās Rīgas centrā, reida laikā jau pēc 20 minūtēm tika apturēts pirmais ierēbušais vadītājs. Pārbaudot ar alkometru, puisim konstatēja 0,66 promiles, un par to vadītājiem nācās šķirties no 70 eiro. 0,66 promiles, tas principā ir pāris aliņi. Nedomāju, ka jūs pāris aliņu dēļ gribētu riskēt šķirties no tik lielas summas. Bet es nebraucu uz autoceļa. Es braucu tepat uz ietves 15 km/h. Man nešķiet, ka tā ir milzīga problēma.
Uzņēmums novērojas arī tādu parādību, kā skrējriteņu lietotāju pieauguma tieši vasaras sezonā, nu, kas principā ir loģiski. Un tieši tas viņus ir mudinājis ieviest jaunus risinājumus, lai tādējādi veicinātu drošu pārvietošanos pa pilsētu, kas tai skaitā ietver arī valsts policijas palīdzību visā tajā procesā. Savukārt valsts policija reidu parādīšanos izskaidro ar novērojumiem, ka satiksmes dalībnieki bieži vien elektroskrējriteņu neuztver kā nopietnu transporta līdzekli un neapzinās, kādas sekas var rasties. Tas savukārt kalpo par galveno iemeslu tam, kādēļ policija uzsākusi regulāru šo satiksmes dalībnieku pārbaudi. Mēs ieraugām vēl vienu pāri, kurš uz skūtera pārvietojās pretlikumīgi. Arī šim puisim izelpā uzrādās alkohols, bet zem 0,5 promilēm. Es paņēmu skūteru un kopā ar draudzeni tikai vēlējos tikt līdz šīs ielas galam. Es negribēju iet pa tumšo ielu, jo esmu atbildīgs par savu meiteni un vienkārši negribēju iet ar kājām. Puisis iepriekš nebija sodīts, tāpēc brīdinājums. Reida turpinājumā tika noķerti vēl vairāk iereibuši skūteru vadītāji, kā arī kāds riteņbraucējs, kuram konstatēja gandrīz 3 promiļu reibumu. Nezinu, kā viņš vispār bija spējīgs pabraukt, tas jau ir totāls pārpāls. Viņam savukārt uzlika 170 eiro lielu sodu, un mājupceļā viņam nācās streipuļot ar kājām. Kopumā policisti reidu vērtēja kā graujošu, jo 2,5 stundu laikā reibums konstatēts 7 vadītājiem. Tāpēc esiet uzmanīgi, pēc tusiņa vesrīgā nekādā gadījumā neriskējiet braukt mājās ar Bolt skūteriem, jo izskatās, ka šāda reida pēc tik liela reibumā noķerto daudzuma tikai pieaugs. Graujoši, nu 2,5 stundu laikā 7 reibumi noformēti, nu, tas ir daudz. Reibums ir ietekmējošais faktors, kāpēc viņi krīt un nu, kāpēc neievēro, pieņemsim, šķērslojot krustojumu, iebrauc šķēršļos un tāpat tās sadurās ar tiem gājiem vai ar kādu velosipēdu vadītāju vai ar mašīnu. Nedomāju, ka pāris aliņu dēļ gribas šķirties no tik lielām summām, kāda ir noteikti sodi. Viens reāls gadījums ir sekojušs. Cilvēks nobrāca abus ceļus un pats seju. Kad iedzēris, izdomāja braukt mājās ar skūteri no Vecrīgas, kā rezultātā vairākas reizes pa ceļam piedzīvoja kritienus. Tāpat ir bijis gadījums, ka notika sadursme ar citu skūteri, kas rezultējās vēl smagākā traumā – salausta kāja. Un domāju, tāda veida vai līdzīga gadījuma ir simtiem. Varbūt arī jums gadījusies līdzīga pieredze. Tā kā es domāju, ka šāda reidi, skatoties no traumu viedokļa, ir tiešām pamatoti. Un domāju arī, ka autovadītāji varētu justies drošāk. Noslēdzošais gadījums arī ir saistīts ar izīrējamajiem braucamrīkiem. Tikai šoreiz nevis skūteriem, bet gan elektriskajiem motoroleriem. Un nevis ar ierēbušu vadītāju ķeršanu un sodīšanu, bet gan jau ar kaut ko kriminālu, par ko draud pat reāls cietumsots. Kā izrādās, uzradušies motoroleru akumulātoru zagļi, kas uzdarbojušies Rīgas teritorijā sākot no jūlija vidus. Precīzāk, pēc valsts policijas informācijas laika periodā no 21. jūlija līdz 10. augustam vairākās vietās Rīgā izdarītas motoroleru skok akumulātoru zādzības. Jādomā, ka noziedznieki izdarot zādzības par noziegumu izdarīšanas vietām izraudzījās tādas vietas, uz kurām nav vērstas novērošanas kameras. Taču viens fakts, par ko zagļi aizmirs, ir tas, ka izņemot akumulātoru, tas pazūd no tīkla, un tajā momentā par to tiek ziņots policijai. Tieši konkrētā iemesla dēļ policija ar masu mediju starpniecību meklē iespējamos noziedzniekus un aicina aplūkot konkrētu video materiālu un fotografiju, lūdzot atsaukties ikvienu, kurš atpazīst tajā redzamās personas. Tie jau vairāk nav kaut kādi skūteri, kurus var ņemt tikai uzrādot personu apliecinošus dokumentus. Lai reģistrētos skoku aplikācijā, jums nepieciešama arī autovadītāja apliecība, kas nozīmē tikai vienu. Tas jau ir daudz nopietnāks braucam vērķis nekā skūteri, jo var sasniegt līdz pat 50 km/h lielu ātrumu. Tas savukārt jau attiecīgi parāda faktu, ka arī akumulātori ir jaudīgāki un noteikti neslikti piķo. Tomēr, vai risks ir tā vērts, zinot, kāda izsakošanas sistēma ir tāda veida braucamrīkiem? Acīm redzot, zagļi nebija pietiekami labi informēti par to, kāda sistēma ir iebūvēta elektriskajiem motoroleriem. Tā ļauj noteikt pēdējo atrašanās vietu, kur atradās motoroleris, pirms no tā tika izņemts akumulators. Tad noteikti tika meklētas tuvākās kameras, kas atrodas tajā vietā, un pētīts, vai garām neiet kādi aizdomīgi cilvēki. Un tādējādi arī aizdomās turmie tika atrasti, un materiāls, kurā redzami viņi, publicēts masu mēdījos. Tāpēc es esmu vairāk nekā drošs, ka drīzumā viņi tiks atrasti un saņems sodu. Varbūt jau tas ir noticis tagad, kamēr ierakstam jums šo video. Viss var gadīties. Tomēr katrā gadījumā tas agri vai vēli notiks tāpat, jo ja valsts policija ir piesaistījusi masu mēdījus, tas nozīmē, ka lieta ir nopietna, un sots vainīgajiem attiecīgi arī. Rakstiet komentāros, vai reidu parādīšanās ietekmēs jūsu braukšanas rutīnu ar skūteriem, un vai kāds no reidiem ir skāris arī jūs. Visu labu!